Stradiņa slimnīca šodien plāno laust līgumu ar būvkompāniju Velve par jaunās slimnīcas A2 korpusa būvniecību. Slimnīca jau iepriekš uzsvērusi, ka būvnieks nepilda līgumā noteiktās saistības, nav ievēroti būvniecības termiņi, turklāt būvobjektā konstatēti būtiski defekti, kas arī netiekot novērsti. Jā, būvnieks gan iebildis, ka darījis visu iespējamo un arī pašlaik turpina strādāt, tāpēc objektu nav pametis, kamēr pretējā gadījumā to draudāts pārņemt ar policiju. Velve arī norāda, ka tieši līguma laušana būvdarbus paildzinās un sadārdzinās. Par to, kā rīkoties, lai nezaudētu miljoniem eiro un vēl neaizkavētu jaunā korpusa tapšanu, arī citiem nozares aktuālajiem jautājumiem šorīt sarunāsimies ar veselības ministru Hosamu Abumeri. Labrīt. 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 Mēs gribētu ar vienu to plašāku jautājumu tomēr iesākt, kas noteikti interesē visu sabiedrību, risinājums jūsu centieni mazināt medikamentu cenas, par ko pirms vairākiem mēnešiem jau arī runājām, arī šajā studijā, ieceri noteikti šo vienoto uzcenojumu mehānismu. Ko šajā, es atļaušos teikt, visai sarežģītajā sarunu procesā izdevies līdz šim jau taustām panākt? Man liekas, ka daudz izdevas, jo 16. janvāri šogad ministra kabineta apstiprināja vienbalsīgi un atbalsta zinojumu, kur ir rakstīt datumi un darbi, kur vajadzētu veikt līdz šogada jūnija beigām. Tas nozīmē uzsenojumu modeli apstiprināšanā, ministra kabineta noteikumus grozījums, kas ir saistīta ar kompensējumu medikamentu sarakstu paplašināšanas, ka ar jauni medikamenti, jauni diagnozi kaut tik ieviest iekšā. Mēs mainīsim arī to modeli, kas līdz šim bijis tā kā kompensēt, sakot ar 50%, 75% un 100%. Mēs gribam sākt ar 75%. Tas nozīmē, visi iedzīvotāji, ko šobrīd maksā pusi par medikamentu no gada beigām vai arī īstenībā no vasara beigām, viņi sākt maksā 75%. Tātad plāns ir jau ir apstiprināt, un mēs jau sākam strādāt gan ministrijā darba grupas, gan arī, protams, vēl būs priekšā sarunu ar nozare, bet ir skaidrs, ka pēc zinojuma apstiprināšana janvārī, tā šogad otrā pusē Latvijas iedzīvotāji vajadzētu sākt just, ka kaut kādi cenas ir samazinās, kaut kādi jauni medikamenti, kompensējumi medikamenti ir sākt apmaksāt. Par kompensējumiem un jauniem medikamentiem tas būs šobrīd ir valsts puses jautājums, cik daudz kādu finansējumu atvēlēt, kā to pārdalīt, bet attiecībā uz šo uzcenojumu modeļa izmaiņām. Tad tur tomēr liela, nu negluži izšķirošā, bet tomēr teikšana vai kaut kāds viedoklis spēcīgs, kā mēs teikt, ir arī tai lieltirgotāju pusē. Nu logiski, kā ka viņi negrib neko mainīt, jo ja cilvēki, piemēram, dienā pelnā, piemēram, 10 eiro, un tagad valsts saka, ne, jūs pelnīsiet tikai 7 vai 8, un 2 vai 3 eiro palik Latvijas iedzīvotāji, kāpēc tas, jā, tad viņi nebūs apmierināti. Bet pietiks to, ka valsts pateiks, ka tā vajag. Nu, bet tā ir solidāri, ja valsts investē kompensējuma saraksti 25 līdz 30 miljonu apmērām, ja valsts ir nāk ar, ja valsts runā, piemēram, ar ražotājiem, ja valsts mēģināja lai visi kopā nedaudz, gan lieli turgotāji, gan arī ražotāji, visi kopā kaut kāda veida piedalīsies, lai tā cena samazinātu un lai medikamenti būs pieejamībāk. Ja? Tas nozīmē, ka mēs nav iemesls, ka vien konkrēti uzņēmums nepiekritīs. Jo, ja tu, ja, cilvēki, solidaritātes izpratnē varbūt dažādi. Nu, solidaritāte varētu būt dažādi, jā, jūs varat api divi, bet es negribu piedalīties, bet tomēr, ja zinām, ir pieņēmi un ministra kabinēta vienpalsīgi atbalsto, un tas ir ministra kabinēta galvenais darbi šogad, tad es varētu aplicināt no manam pusi, ka veselības ministra, ka šī jautājuma vizīt uz priekšu, kā ir plānot. Tad pretestība no nozares puses, tā teikt, ir pārvarēta un kopsaucēt. Es domāju, ka ir, un to var redzēt gan rakstos, gan varbūt kādreiz nepatiesi informācijas, vai apmelot varbūt ministram, izdomāt kaut ko klāt, tas ir īstenībā normāli, ja cilvēki negrib zaudēt no savas naudas kaut ko, bet mēs ejam uz priekšu. Nu, uz priekšu tad ejam arī mūsu jautājumos par Stradiņa jaunā korpusa būvniecību, jo minējām, kā jūs redzat, vai šī pašreizējā situācija ir tā saucamā win-win, ja nu, abas puses tad ir, vai ir iespējams vispār tādu win-win stratēģiju? Ne, nu, saprotat, man kā ministra un kā politiskais vadītājs ir ļoti svarīgs viens jautājums. Pacientu drošībā
un lai ārstēšana vai ārstniecības iestādi strādātu. Un ja mēs redzam, ka līdz šodien, un tas šodien ir janvāri, ka ir pārkāpti visi termini, ka darbi neiet uz priekšu, ka vajag, ka visi sarunas, kas notika vasarā un pagājušā gada, arī ar Mengelsonu, Līga Mengelsonu laikā, ka neko būtiski nav mainījies, un mēs, un jauna valdi, jauna padomi neredz nekādu garantiju, nekādu signālu, ka šī darbības vai būvniecības process iet ātri uz priekšu, tad tas šeit, diemžēl, neviens nebūs vinnētājs. Jā, es domāju, ka vienīgi šobrīd, ko mēs redzam no publiskā telpā, ka tomēr uzņēmums mēģināja pateikt, ka viņš nav vainīgs, ka darīja visu, ko var, bet pēc būtības tas nav taisnība. Un tāpēc man, kā ministri, man ir uzticība gan veselības ministra valsts sekretāri, gan arī jaunā vai pagaida valdi un padomē, ka viņi juridiski dara pareizi, un mērķis ir mainīt ātri, lai turpināt tas process virzīt uz priekšu, jo Stradina ir otra lielāka slimnīca valsti, universitātes klinika un treit drošības jautājums. Bet nu ātri tik un tā jau nebūs. Protams, ka vēl pati saka, ka vēl ilgāk būs, ja līguma lauzīs, nekā tad ir nelauzīs, tas ir atkal viņu viedoklis, bet stāsts par to, kur, no kā tad šī nauda tiek pārdalīta, no B korpusa tiek paņemta vai ar ko iet uz priekšu, cik tas laika prasa ir pie līguma laušana? Patreiz pateicot būvniecības uzņēmums, valsts zaudēja ap 26 miljonu eiro no Eiropas naudas. Protams, un ja mēs turpināsim to darīt un neparādīt Eiropas komisija, un kāpēc tā notiks, un ka mēs mēģināsim mainīt to procesu un aktivizēt to darbu, tad šajā gadījumā mēs zaudēsim vēl vairāk. Tāpēc es domāju, ka no juridiskais pusē un gan valdes, gan domes darbu nu, dara pareizi. Es nejaucu ar to jautājumu katru dienu, bet tomēr vajag uzsicēt gan veselības ministra vadībā, gan arī Stradinas valdi. Par citu slimnīcu runājot, par Daugavpils slimnīcu, kas ir ar diezgan lielām smagām finanšu grūtībām, kāda gaita ir saistībā ar ieceri pārņemt slimnīcu? Jā, mēs jau sākam runāt ļoti kā teikt, aktīvi gan ar jauna valdi, gan ar Daugavpils nu, domes. Un mēs ejam drīz uz ministru kabinetu ar konkrētu zinojumu. Un es ceru, ka šogad otrā pusē, no juridiskais puses mēs ejam uz priekšu. Un Daugavpils reģionāla slimnīca ir ļoti svarīgs objekts arī valsts, gan arī drošības objekts, gan arī visi Latgales pacienti ļoti svarīgs. Tāpēc noteikti valsts iesaistīt un mēģinātu ātrāk pārņemt Daugavpils slimnīcu. Pašlaik lēmums ir ministra kabineta pusē. Vēl nav. Mēs par to gatavojam visi jautājumi, kas nepieciešams. Tur ir audit, tur ir jāskatās visu to juridiski jautājumi, kas parasti nepieciešam laiku, bet pēc tam lēmums būs ministra kabineta. Valsts valodas jautājums slimnīcās ļoti nu, tāda satraucoša stāstus publiskajā telpā arī raisīs, kad ārsti nevar sazināties ar pacientu, jo tas nerunā valsts valodā un uzstāja, lai ārsts savukārt kompetenti to darītu pacienta dzimtajā valodā. Nu, bieži šeit mēs runām tieši par krievu valodu. Jaunie ārsti vieicinājuši slimnīcas ievērot valsts valodas likumu, arī jūs izteicāt gatavību ar slimnīcu vadību par to runāt vai kaut ko līdz šim šajā virzienā? Arī esat pagūvis jau. Jā, es varētu caur jūsu rīt panoramu pateikt, ka mums nākamā nedēļa būs tikšanas ar slimnīcas vadītājiem un personīgi ar mani, un tad es paprasīšu, lai vadītāji tomēr ievērot valsts valodas likumu, un tas ir skaidrs, ka ārsti, īpaši par darbam lietām ir jārunā latviešu valodā, informācija būtu latviešu valodā, un ja divi cilvēki, krievu valodīgi cilvēki, vai vienalga no citas Eiropas personas cilvēki, un viņi grib runāt kaut kā citu valodā, viņi to var runāt individuāli vai privāti, bet ne publiski, jo tomēr publiski ir jābūt tikai latviešu valoda, un tas ir skaidrs. Un katra ārsta un katra pacienta iekšā kabinetā ir viņu darīšanas. Ja es kā ārsta
ārstu uzskatu, ka pacienti varbūt labāk saprot angļu valodā, un es māku angļu valodā, tad labāk tad man informācija par viņu veselību būs vieglāk angļu valodā. Bet ja tomēr cilvēki nāk un prasa, nē, runājiet ar mani svešu valodā, jo es nemāku latviešu valodu un negribu cita valoda, tad šajā gadījumā ir jāņem līdzi tulkotājs vai arī pacientam, vai arī jāņem līdzi cilvēku, kurš var tulkot, jo šeit jautājumi ir skaidrs, mums ir viena valoda un viena oficiāla valoda ir latviešu valoda. Bet tas skaidrs, ka pacientam varbūt ir citas domas prātā, savas veselības stāvoklis, kā ir, piemēram, ar tulku nodrošināšanu slimnīcā, vai tas būtu vispār iespējams? Tāpēc mēs runāsim nākamā nedēļa, es neatceros tā tikšanas pirmdien vai otrdien, bet mēs parunāsim par to un paskatīsim, lai katra slimnīca domā individuāli, tas jautājums ir tiešām slimnīcas vadītājiem, bet tomēr arī personāli ir jāsaprot, jācien valsts valoda un tomēr, ja tiešām ir iespējām runāt cita valoda tikai dēļ tā, ka konkrēti pacienti nesaprot, tas ir cits jautājums, bet vienkārši par darba lietām un arī rezidenta stāvā un viņš nesaprot krievu valodu, latviešu valoda, runā krievu valodā, tas nav pieņēmami, jo viņam arī jāmācas un jāsaprot. Bet, mēs dzīvojam Latvijā. Inerce milzīga šajā jautājumā varētu būt. Sevišķi vecā gadagājuma pacientiem, es domāju, aizejot, nu, tā visu laiku es esmu darījis. Nu, nē, visu laiku es runāju. Ko tagad man liek tagad tulkuņam? Es arī ar veco cilvēku, ja viņš tiešām ir 70, 80 un ja nemāk latviešu valoda, no tā ir cilvēciski, es arī runāju cita valodā ar viņu, ko viņš saprot, ja es māku, jā. Tas ir cits jautājums, bet kopumā, kā mēs dzirdējam sociālajos tiklos, ka tomēr arī ārsti un personāli un publiski viens ar otram runā tikai krievu valodā un jauns ārsts nesaprot, tas nav pieņēmami. Tas skaidrs. Pavisam īsti beigās mēs vēlamies pavaicāt mediķu arodbiedrība neatbalsta ministrijas sagatavotās darba spēka attīstības stratēģijas tālāk virzību. Varat lūdzu paskaidrot, kas tā ir par stratēģiju? Tur runa par to, ka nav galīgi ņemt vērā darba samaksas nosacījumus. Jā, tas ir stratēģija par to, lai vienkārši motivēt cilvēku gan būt par māsu vai par vecmāti vai par ārstu. Tas ir jautājums par darbas vīdi, tas ir arī jautājums par atalgojumu, ka katru gadu ir nepieciešams palielināt mediku atalgojums. Tur ir saprotu, ka domas starpības, ka arotbiedrība ir gribētu kaut kādu grafiku, kaut kādu koeficientu no tautsamniecības vidējas algas, ko šobrīd ministrija turpināt diskutēt ar arotbiedrību, un es domāju, ka tikai dialogu mēs varam iet uz priekšu. Bet tas plāns ir ļoti labs. Tā ir stratēģija, kā mēs gribam redzēt mediki, kā viņi jāstrādā, kā viņi jādzīvo nākotnē, kā jāmotivēt, kādas izglītības nepieciešam. Tā ka tas ir laba stratēģija iet uz priekšu, bet noteikti turpināsim runāt ar arotbiedrību. Paldies par sarunu. Tad gadu otrajā pusē gaidām izmaiņas attiecībā uz zāļu cenām, jādomā, un nākamnedēļa sarunas ar slimnīcu vadītājiem par valsts valodas likumu ievērošanu. Lai sveiks darbos. Paldies, ka nācāt.